Esiet sveicināti Novada garšā 2020. Esmu Sijā jaundzinājumnieki, saimniece Gunita. Mūsu saimniecība atrodas pašā Kurzemes sirdī, 10 km attālumā no gleznainās mazpilsētas Kuldīgas. Jau iepriekšējās Novada garšās iepazīstinājām jūs ar savā saimniecībā audzēto un gatavoto produkciju. Vieni mūs atpazīst kā viesnamas masālijas, citi kā ābolu brendī Gunjeks ražotājs, vēl citi pēc mūsu garšīgajām forelēm. Šogad Novada garšā gribam jūs iepazīstināt ar jauniem Gunjeks produktiem un cienāt ar jau atklātām un pārbaudītām vērtībām. Novada garšu šogad aicinām izbaudīt arī pie mums mūsu saimniecībā, kā arī Novada garšas katalogā. Klātienē varēsiet apskatīt dambriežu dārzu, palūkot kā savu vistu ģimeni pārauga gailas krauliņš, apmeklēt mūsu kuplo trušu saimi, paciemoties pie meža rukšiem Anša un Grietas, ļauties līganam laivas slīdējumam Dzirnavu dīķī vai arī izvilkt savu foreles lomu, aplūkot, kur aug Gunjeks ābeles un nodoties jauniem garšas baudījumiem vīna pagrapiņām vai arī skaistām un gardām pusdienām no mūsu saimniecībā audzētiem produktiem. Un tad pēc garas dienas pārnakšņot mūsu mīlīgajos numuriņos, lai jau rīt pēc sātīgām brokastīm dotos Novada garšas baudījumos uz nākamo saimniecību, uz tikšanos Novada garšas katalogā un klātienē. Atnāc, atklāj un iemīli!